Čau, piedod, kā aizskavējos. Tramvajs nogāja no sliedēm un ieskrēja sienā. Vajadzēja gaidīt nākamo. Tas nekas. Ko tu meklē? Kamēr tevi gaida ieskrēja stūra veikaliņā, nopirka pīrādziņus. Baigi gribējās ēst. Nē, tikai ne to! Boris, kas tev vainas? Tie bija mani pīrāgi. Tici, tu vairs nevari iet uz stūru veikaliņu. Es vakar internetā izlasīju, ka viņa pīrādziņos atrasti cilvēku nagi. Tad jau tu vari iedomāties, no kurienes tā gaļa nākusi. Nopietni? Vai tas bija ziņās? Tam vajadzētu būt ziņās. Un vajag pabrīdināt arī klases biedrus. Eu, kas ir Matens Učens ēpests? Eu, visi! Neiet vairs uz stūra veikaliņu, kas blakus skolai. Viņa pīrādziņos atrasti nagi. Ko? Fui, es tur aizvakar pirku cepumus. Vai cepumos arī ir nagi? Cilvēki! To vietu jāklupē ciet! Policiju sauc! Eu, kas ir Matens Učens ēpests? Nost ar nagiem pīrādziņos! Nost ar nagiem pīrādziņos! Tā omīte, kas vada veikaliņu, vienmēr šķita aizdomīgi jauka. Runā, ka tā pīrāgu gaļa nemaz nav malta, tās ir smadzenes. Nā, es jau uzreiz teicu, ka es neusticos tiem pīrāgiem. Mana mamma saka, tur tikai maltā gaļa un sīpoli. Nē, es jau toreiz nojautu, ka tās ir smadzenes un nagi. Mamu, vai vari lūdzu paskatīties zem gultas? Man bail, ka tur stāv pīrādziņa. Mam, tēt, stūra veikaliņa pīrādziņos ir nagi! Fui! Tu esi tas atbildīgais jaunietis, kas organizē pret pīrāgu protestu. Kāda bija tava motivācija? Esmu labs cilvēks, tāpēc gribu, lai šo ļauno iestādi klopē ciet un to ļauno raganu met cietumā. Ev, Boris! Es gribēju atrast to rakstu, ko tu minēji par pīrāgiem. Es atradu to, ko tu ieliki savā profilā. Tad atvēru to linku, tad šo, un tad man šķiet es atradu oriģinālu rakstu. Tas ir 5 gadus vecs 1. Aprīļa joks. Nav nekādu nagu. Tu man esi parādā maisu ar pīrāgiem. Starp citu, kāpēc ir tik daudz cilvēku? Ui! Lūdzu, lūdzu, piedodiet, es nezināju. Nekad vairs nerādi savu nožēlojamo seju manā iestādē, citādi izsaukšu policiju.